Labdien, ceturtdienā! Šodien EVO TV studijā ir ieradušās pārstāvis no Latvijas mazo un vidējo uzņēmumu asociācijas. Viņas ir valdes loceklis Aija Lokenbaha un Agita Šmate. Un šīs dienas raidījumā viņas arī vairāk pastāstīs par aktualitātēm savā asociācijā un arī pastāstīs par ilgtermiņa nodokļu stratēģijas izstrādes procesu valstī. Neaizmirstiet, ka visu pārraides laiku jums ir iespējas uzdot arī jautājumus mums mājaslapā. Un varbūt arī dāmas pastāstiet, kas ir Latvijas mazo un vidējo uzņēmumu asociācija un kādus pienākumus jūs paši šī asociācijā veic? Latvijas mazo un vidējo uzņēmēju asociācija pastāv 4 gadus. Mums ir ļoti daudz biedru. Tie ir uzņēmēji. Kādu uzņēmēju? Vairāk jau mazie ir individuālie komersanti. Darbības sfēras ir dažādas. Ko mēs darām? Mums notiek regulāras tikšanās, kur mēs apspriežam visdažādākos aktuālos jautājumus. Mēs aicinām pie mums ciemos lektorus, kur arī, teiksim, asociācijas biedri izsaka savu vēlmi. Nu, tad, teiksim, tiek pieaicināti cilvēki, kas pārvalda šo, teiksim, tas, kas viņam interesē. Un runājam par Eiropas naudām, kā teiksim, varam piesaistīt uzņēmējus. Ļoti laba sadarbība mums ir ar Tirdzniecības rūpniecības kameru. Arī apmeklējam viņu pasākumus. Kas vēl? Mēram jau tā, jā. Kas ir tas, ko jūs pašas darat, kā šīs te, kas jūs esat asociācijas valdes loceklis? Jūs noteikti ir pašai kāds tāds darbības joms, kurās jūs vairāk darbojaties, vai ne? Tieši šajā asociācijā. Principā man vairāk būtu tā kā ir organizatoriskais. Mēs veidojam vakariņas ar mūsu biedriem, jā, interesējošiem, teiksim, ir jautājumi, kuri interesē mūsu biedrus, mēs veicam aptaujas. Un tad, teiksim, patreizējā momentā mums ir, mūsu asociācija ir interese ļoti aktuāli tie paši nodokļi. Nu, tad mēs vēlamies, teiksim, uzaicināt vide ģenerāla direktoru Ilzi Cīro kundzi. Tad ir perspektīvā, mēs arī domājam par vairu vīķi. Nu, tā kā piemērs. Jā. Bet, vēl ir daudz un dažādi. Jā, jums ir organizatoriskie jautājumi vairāk, un par ko jūs? Nu, pašlaik es esmu faktiski pilnībā nodarbojos ar to, kas pašlaik arī ir tāds valstī, manuprāt, ārkārtīgi svarīgs un ietekmē gan uzņēmējus, gan arī ikvienu no mums. Tā ir jaunā nodokļu stratēģijas izveide. Ja? Tā skaitās ilgtermiņa nodokļu stratēģija, ko pašlaik veido Finanšu ministrija, sadarbībā ar citām ministrijām un arī ar uzņēmēju asociācijām lielākajām, kā LTRK, LDDK, kuras ietvaros arī mēs piedalāmies šajos procesos. Un jā, tad tas faktiski ir tas, ar ko es pašlaik visaktīvāk nodarbojos un kopīgi, jo mēs esam vārdēt trīs valsts loceklis un kopīgi strādājam pie dienas uzdevuma plānošanas un visām aktivitātēm. Mums tā gluži strikti nav nodalīts, teiksim, viens dara to, otrs jā. To, mēs tā pakārtojam. Mm-hmm. Bet kas ir šīs te asociācijas tā kā fundamentālais mērķis? Kāpēc jūs viņi tā kā nodibinājāt 4 gadus pirms 4 gadiem, jā? Jā, mērķis ir tāds,
tāds no vairākām daļām sastāv. Ja? Pirmais ir apvienot Latvijas uzņēmējus. Lai gan ir aktīvas asociācijas, jau tagad neviena no viņām nav tieši mazo vidi uzņēmuma asociācija. Ir Latvijas tirdzniecības rūpniecības kamera, kas ir nu, diezgan lielā mērā pārņēmuši šos uzdevumus, bet viņi nu, pēc savu pamatu viņi ir tirdzniecības rūpniecības kamera. Un mūsu mērķis bija tieši tātad būt kā asociācija, kas apvieno Latvijas mazos un vidējos uzņēmumus. Tas ir nu, lielākā daļa Latvijas uzņēmuma varētu būt potenciāli mūsu biedri. Tad pirmais bija viņus vienkārši apvienot, jo, nu, kā zinām, Latvijā tā ir problēma. Vienībā mēs esam, ir mūsu spēks, kā teicis Rainis. Otrais uzdevums būtu pārstāvēt politiski intereses uzņēmēji, ja? Tātad virzīt politikā tālāk veidošo valdības dialogu ar uzņēmējiem. Nākamais ir izglītošana, pašu biedru izglītošana, kā arī visas sabiedrības izglītošana par uzņēmēju darbību, tās veicināšana, attīstīšana, veicināt gan jaunos cilvēkos, gan arī visos pārējos to domu, kad būtu par uzņēmēju forši un būtu par uzņēmēju var jebkurš, kas varbūt nav tik populāri, ja? Izskan dažādi viedokļi, ir cilvēki, kas uzskata, ka ne katrs varbūt par uzņēmēju, ir viedokļi ļoti dažādi un daudz, ja? Bet tad mūsu doma ir virzīt to tomēr, lai uzņēmēji ir vairāk, jo, nu, nu, teiksim tā, tagad valstī ir diezgan populārs startupu atbalstīšana, ir likums pieņemts, ja? Ir nu, startups, inovatīvs startups, grib atbalstīt, jo domā, ka pie mums radīsies Nokia, Skype un tā tālāk, tas ir kā nu, mērķis, uz ko mēs ejam, lai mums būtu vairāk šādu. Bet būsim reālisti, uz cik tūkstošiem uzņēmumu var rasties viens Skype vai viens Nokia. Nu, nevar būt 100 uzņēmumos, pieņemsim 5 Skype. Ir vajadzīgs tas pūls, kā no angļu valodas pūlu basēns, ir vajadzīgs tas pūls apkārt. Pūls, no kuras bāzes var izaugt. Mēs nevaram domāt, ka nu, esot kaut kādam noteiktam uzņēmumu skaitam, tur izaugs. Ir vajadzīgi daudz uzņēmumu, jebkurš varbūt uzņēmējs. Un cik viņš veiksmīgs vai neveiksmīgs, mums nevajadzētu spriest. Jo tas vien jau ir daudz, ka viņš pats nopelna sev algu, sev un savai ģimenei. Tas jau ir sasniegums. Viņš nesēž uz pabalstiem, viņš nestrādā valsts iestādē, kas arī barojas no nodokļiem. Viņš pats rada šos nodokļus un maksā. Tas ir ja viņš pats, bet ja viņš vēl kādu algo, tad viņam jau ir ordens jādod. Jo viņš nu, veido darba vietu. Ja? Viņš, pašlaik Latvijā ir 300 tūkstoši nodarbināto, kas maksā, nu, kas veido šos nodokļus valstī. Nevis valsts, tas ir atskaitot valsts iestādes. 300 tūkstoši baro visu valsti. Visus pensionārus, skolēnus, valsts iestāžu darbiniekus. Ja? Jā? Tātad mums pēc iespējas būtu jāpalielin šis sektors, kas būtu, nu, valsts iestāžu jāsamazina. Tā ir mūsu no arī tā budžeta problēma, kāpēc mēs nevaram, nu, nu kāpēc valsti iet tā, kā iet, ja, kad tas budžets ir pārāk smags tiem 300 tūkstošiem, lai viņi ar saviem nodokļiem nomaksātu to visu. Jā, tad principā arī valsts iestādēs jūs sakat, ka strādā tā kā par daudz šo te cilvēku. Jā, jā. Analizējot valsts sektors, ir tā, ka ierēģi ir ok. Tie rādītāji, tiksim, salīdzinoši Eiropā vidējie, ja, pret iedzīvotāju skaitu vai, nu, pret kādām pozīcijām var salīdzināt šos rādītājus. Ierēģu skaits nav par lielu, tāpat ministrijas ir tagad plāns ministrijām, valdībai ir plāns samazināt līdz pat 10%, ja, šo skaitu, un tad tas būs ļoti normāli, tāda kā reorganizācija veikt, ja. Bet kur mēs saskatām problēmu, ir pašvaldības sektors ir uzpūsts, un mēs saskatām, ka tur varētu pat atbrīvot 100 tūkstoši cilvēkus, kas pārvirzītos uz klātiem 300, tātad tie, kas maksā, nu, kas veido nodokļus, jo neredz, cilvēki, kas strādā valsts sektorā, viņi domā, ka viņi maksā nodokļus, nu kā arī it kā ir. Tie nesprat, ka tie nodokļi un tā viņu alga nāk no nodokļiem un aiziet atpakaļ nodokļus. Nu, kad viņi nemaksā reāli nodokļus, bet gan ņem no nodokļiem, ja? Tātad, nu, it kā viņi maksā nodokļus, bet tātad, lai tas viss nāk no tās nodokļu maksātāja naudas, kur ir tik, cik viņi ir. Un kā nu tiem uzņēmējiem iet, nu, tā arī tik arī ir to nodokļu. Nu, jo viņiem iet švakāk, jo nodokļi ir mazāk attiecīgi. Nu, tāpēc
nu, mana pārliecība, ka visai valsts visiem būtu jābūt tomēr tā orientētam, ka uzņēmējs jāatceļ goda vietā un ir jābūt pakārtotam, lai uzņēmējiem iet labi, lai uzņēmējs var strādāt, lai uzņēmējs arī attīstās, jo tad būs nodokļi visai valstī. Nu, tāds ir tas mūsu redzējums un to mēs arī ar asociāciju vēlamies virzīt. Jā. Tad jūs atbalstat savus vietējos, kas arī dod savu to finansiālo ieguldījumu arī valsts budžetā. Jā, bet kā ir, vai visi, tiešām visi mazie uzņēmēji var tā kā iestāties jūsu asociācijā? Jā, mums asociācijā, protams, ir kurš ir laipni gaidīts un gan no reģioniem, no Rīgas, nu vienalga, visa Latvija ir pārstāvēta un mums arī, mums ir, protams, biedra naudas, lai sektu administratīvos izdevumus un ja ir, piemēram, tāds nu, individuālais komersants vai uzņēmējs, kurš ir viens pats, tad biedra nauda ir 60 eiro gadā, kas ir nu, gan simboliska, lai nebūtu par šķērs liestāties, ja kuram interesantam. Mums ir rītdien notiek atvērtā biedru sapulcīte, kurā ir aicināts, ja kurš interesants, arī tie, kas nav biedri, var laipni lūgt nāk, pastīties, kā pie mums notiek, kā mēs strādājam. Un mums tur uzstāsies marketinga eksperts, kas stāstīs par mazbudžeta marketinga rīkiem, ka tātad kā ar mazāk naudas panākt lielāku efektu un pārdot vairāk. Un otrs eksperts stāstīs par Eiropas finansējumu piesaisti. Šādi eksperti mums rītdien būs un viens ir laipni gaidīts. Jā. Lieliski. Tad ir šie tie pasākumi, bet kādi ir tie pasākumi, kur visvairāk tā kā šie te uzņēmēji ir gatavi iet un klausīties, kas viņus visvairāk interesē? Tiešām šie te nodokļi un kaut kādas tādas attīstības programmas, kurās iesaistīties? Uzņēmēji ir tā paša cilvēka kā ikviens un arī viņu interesi sadalā. Ir dažādi, teiksim tā, cilvēki ir dažādi. Ir ļoti izteikti tehniski cilvēki, ja, tīpaši nu, varbūt vairāk vīrieši, bet arī sievietes. Ja. Kam interesē konkrētas nu, tehniskas lietas, finanses varbūt, ja, un tāds. Ir cilvēkam, kurš vienkārši interesē personiskā pašpilnveida. Ja. Tātad katram ir nu, savs, un to mēs arī ļoti jūtam savās tajās sapulcēs, kurās notiek ekspertu uzstāšanās, kad, teiksim, ir viens tāds eksperts un otrs tāds, un ļoti izteikti, ka pēc pirmā aiziet, prom tie, kas ir nākuši tikai uz to pirmo, ir daļa, kam tikai tas otrais interesē, ja? Nu, kad katram ir sava interese, tur nu, neko nevar darīt, nu, nav tādu vienot, tad jā, kaut kā. Jā, jūs arī iesākāt teikt par to, ka rīt būs diskusija, lekcija par to, par projektu finansējumu piesaisti. Jā, Eiropas finansējumu, jā. Varbūt jūs varat pastāstīt, kādi ir pašreiz aktuālie finansējumi, tā kā iegūs veidi Latvijā tieši uzņēmējiem un varbūt Eiropā arī. Nu, es kā vairāk par tiem nodokļiem, ja, tad es drusku arī pastāstīšu savu redzējumu. Es neesmu Eiropas finansējuma piesaists eksperts, es nespēju tad komentēt visas programmas un ieteikt aktuālākās, bet ir process, kuru es redzu, kuram es sekoju, kad ir Finanšu ministrija, viņa regulāri publicē ziņojumu par to, kāds ir progress Eiropas finansējuma apguvē. Un jāteic, ka viņš kavējas šis te grafiks, viņš tiek kavēts un viņš tiek... Un pat viņu grafiks, kurš bija, nu labi, ka tāds bija, jo pirms tam vispār bija totāli iekavēts, un ka tas, nu, tāda valdības kavēšanās ar šo finansēm, tikai tāpēc, ka viņi nespēja sakārtot normatīvo aktu bāzi, lai vienkārši publicētu programmas atvērtu, ja? Tas, nu, man liekas, tā kā zādzīgi gandrīz, vai kā, nu, ja mēs runājam par uzņēmējiem, kas varētu būt kaut kā tieši vai netieši tā finansējuma saņēmēja, ja, vai tā atbalsta, varbūt ne tiešā veidā, jo bieži ir programmas, kas neatiecas uz uzņēmējiem, bet tāpat to labumu saņemamies visi, tad, nu, tas ir muļķīgi, ir Eiropas nauda, viņi vienkārši netiek apsaimniekot. Un tagad sanāk, kad, nu, principā jau tas grafiks ir pozitīvs un viss izskatās, ka notiks tas finansējums būs, bet joprojām viņš ir tā, ka ja periods ir atgādāms no 14 līdz 20 gadam, ir plānošanas periods, kā kurā mēs tagad dzīvojam visi. Nu tad izstāsts, ka uz tiem pēdējiem gadiem tur būs viss maksimums atlicis, ja, jo viss gadus visu laiku lēnām taisa un tā arī neattaistās programmas. Nu lēnām čubinu uz priekšu,
kas ir nu, absurdi, nu, nu, sakārtot normatīvos bāzi un atvērt tās programmas, lai cilvēkiem ir pieejams. Kāpēc sēdēt viņām virsū? Nu, nu tā, ne, es saprotu, ka neviens to nedara ļaunprātīgi, tā ir vienkārši parasta birokrātiska procedūra. Nu, par to ir arī runa, ka valdībai būtu jāstrādā mūsu labā, nevis pretēji. un, un tad es vēl pieskaršos pie viena tādai programmai Eiropas finansējuma, kā Horizon 2020, latviski viņa tulko apvārsnes 2020 vai Horizons 2020, tas saskārsies ar diviem nosaukumiem. Un šo programmu neadministrē Latvija, bet gan Eiropa. Latvijā šai programmai ir kontaktpunkts, pie kura var griezties ar jautājumiem, un kas, kuram vajadzētu, nu, viņi saņem finansējumu no Eiropas komisijas, ja, savai darbībai, šī kontaktpunkta pastāvēšanai. Viņu uzdevums būtu arī popularizēt šo programmu un piedāvāt. Programma ir daudz miljonu. Uzņēmēja darbības programmā viena projekta finansējums ir 2 miljoni eiro. Nu, lieliska programma, es varu pateikt tiešām, un tur ir jāstartē, un, un tā ir fantastiska programma. Viņa aptver Eiropā, viņa aptver sākot no inovācijām līdz kosmosam, līdz medicīnai, nu, visa ļoti, ļoti milzīga Eiropas programma, tā ir milzīga, visaptveroša, un, un nu, galvenā, es teiktu, programma. Runājot ar uzņēmējiem, neviens to programmu nezin, pilnīgi neviens par viņu neko nezin. Viņi domā, ka Horizon ir tāda grāmatvedības programma, ja? Nu, ir jā, tāda. Arī. Jā, ok, labi, ka to zinu, bet tagad es runāju ar universitāti RTU un tam līdzīgi, viņi zina, universitātes zina, viņi seko, viņi zina. Bet uzņēmē, kas būtu, nu, kam būtu iespējas, tātad Latvijas ražotāji, kam ir šīs inovācijas, kas varētu piedalīties, vispār nezinu. Un ja mēs salīdzinām tās programmas ražotājiem, kas ir Latvijā pieejams, kur ir līd, nu, finansējums kaut kur 40-50% reāli tikai, ja pārējais ir pašiem jāfinansē. Nu, tas ir jūtami, ja, ja puse ir pašam, nu, tas ir diezgan. Tad šajā horizontā tur vispār nav līdzfinansējums vajadzīgs. Tas ir 100%. Jā, tā visa summa ir projekta un viss, un nekas pašam nav. Un tāpēc es saku, tā ir lieliska programma. Vai mums uzņēmēji par viņu zina? Programma pastāv no 14. gada. Un viņi būs aktuāli līdz 20. Pašlaik viņi līdz 20. bet noteikti viņi jau pēc tam pagarinās. Nu, jācer, kad Brexits neizjauks plānus. Jā. Principā ar Brexitu saistībā ir prognoze, ka līdz 20. nekas nemainās. Līdz 20. gadam šis plānošanas periods paliek. Uz nākamo plānošanas periodu gan ir runas, kad ļoti samazinās šo finansējumu. Ja? Bet to mēs redzēsim un mums ir jāizmanto, kas mums ir pašlaik. Jo arī Latvija pēc 20. būs sliktākā statusā, nu, mēs būsim jau ilgāk dalība valsts, ja mums būs mazāks atbalsts nekā pašlaik. Tā ka, nu, šis ir mūsu laiks līdz 20. gadam. Jā, un, un ja vēl viens piemērs par to pašu Horizon. Spānijā. Spāņi Horizon jomā ir visaktīvākie visā Eiropā. Visaktīvākie. Es uzdošu jautājumu, kāpēc? Jā. Kāpēc? Jūs pat noteikti arī varat atbildēt. Es to skaidroju, ka viņiem ir vienkārši aktīva nacionāla aģentūra, kas to ļoti promotē, kas to informē par to, kas piedāvā seminārus, to, to, to. Es negribu nolikt, arī Latvijā vijā rīko seminārus to Horizon. Visu laiku viņi notiek. Bet neviens par to nezin, tāpat par šo programmu. Gandrīz neviens uzņēmums, ar ko es esmu runājis, un pirmo reizi to dzirdu. Nu, bet tā, nevis, ka vienkārši neko nezinu, bet nu pilnīgi nezinu, nu, nu pilnīgi nav nekad dzirdējuši. Bīsim jums spējot, šis bija dzirdējis par šo programmu pirms sarunas ar mani. Es biju lasījuši par bija, tas ir progress, tas, tas ir super, jā, ka jau, jau kaut kas bija dzirdēts, ļoti labi. Jā, bet tā problēma, ka uzņēmēji neuzzina par šīm te programmām, ir tā kā kādā mērogā vispār, tā kā kurš ir vainīgs pie tā? Nu, es jau negribu meklēt vainīgos, bet es tomēr saskatu, ka tas ir nacionālais kontaktpunkts, kam šis, tas ir viņu darbs informēt. Nu, un arī raksti ir diezgan maz. Es par šo tēmu šat tad ieguglēju, man, nu, tā, mans darbs ar to ir saistīts un tā. Maz, nav daudz. Ir, protams, bijušas publikācijas, kas tas tāds ir. Bet, nu, un arī tas muļķīgais nosaukuma tulkojums, ja viņi saucās tur ar, Horizon 2020, Latvijā ir apvārsnes 2020. Tas, kurš zinās par apvārsni, mūžā neatradīs Horizon informāciju un otrādāk, ja, un, un tas, nu, tas saputro galvu pilnīgi, un, bet, nu, labi, Dievs ar to, lai tā būtu. Galvenais, lai tā informācija nonāk līdz uzņēmējiem un izmantot. Piemēram, ja es esmu uzņēmējs un man gribās izmantot dažādus šos te
finansiālās programmas, principā es vairāk varu rēķināties ar informāciju, kas būs angļu valodā, kaut kur internetā atrodam, vai arī es varu paļauties tiešām uz Latvijas šīm te institūcijām, kas tomēr reklamē, kā tomēr ir. Vai... Par Horizon tieši? Ne tikai par Horizon, par dažādiem šiem te. Nu, tur ir būtiska atšķība, jo Horizon administrē Eiropas komisija, un tur tiešām viss informācija tikai angliski. Arī mūsu nacionālā konta.mājaslapā ir saita uz angliskajām lapām, viss. Jā. Lasi tālāk pats ņemies, kur ir jāpiebilst, ka Horizon ir ārkārtīgi sarežģīta programma, viņi ir daudz, ļoti daudz to jomu, daudz konkursu, un saprast ir ļoti grūti, ja? Nu, ir tīpaši pirmā reize. Tālāk, bet ja mēs runājam par vietējām programmām, protams, viss informācija ir latviski, jo tās viņas administrē Latvijas iestādes, un viņi visu publicē, pilnīgi viss ir pieejams latviski. Jā, bet runājot par šīm te Eiropas Savienības dažādām programmām, ir kaut kāda institūcija, kam vajadzētu visu to pārvaldīt, kāda ministrija, kas tālāk novirš šo te informāciju, tulko un dod uzņēmējiem tālāk? Vai tās ir vienkārši asociācijas darbs? Projekti ir tāpat jāiesniedz angliski, tāpēc es neredzu jēgu to tulkot, jā. Jā, jo nu, tur tas informācijas apjoms ir neizsakām milzīgs. Nu, tas, pat manuprāt, nebūtu reāli iespējams, un vai tas vispār būtu liederīgi. Es drīzāk saskatu vairāk to tieši informēšanas, to, nu, kad informēt par to, ka tāda ir, un par tām iespējām. Jā. Nu, un kā ir pēdējos gados tieši ar šo te finansējumu piesaisti? Jūs jau minējāt, ka ir šis te informācijas trūkums, ir arī tas, ka valdība vienkārši neakceptē visus šos te laicīgi, nenodod sabiedrībai par šīm te programmām. Mhm. Bet kāda ir aktivitāte? Kāds ir kaut kāds varbūt vidējie aprēķini? Kādu finansējumu Latvija ir piesaistījusi, piemēram, no Eiropas Savienības šiem fondiem? Nu, Latvija ir vispār diezgan liela teicamnieka šitai ziņā, jo tas būtu pielīdzināms, nu, kā mēs, kā bijusī Savienība, Padomju Savienības valsts, mēs esam izsalkuši, ja? Mēs meklējam šīs iespējas, mēs esam aktīvi un mēs gribam, un kur vien ir iespēja, to mēs izmantojam. Jā. Tāpēc arī pārsteidz zemā aktivitāte Horizonā tajā programmā, jo tur tagad ir jau jaunāki dati, bet vēl pēc salīdzinoši nesen bija tikai 3 projekti apstiprināti, ja, pa visu šo laiku Latvijas. Nu, tātad vienu zemākā aktivitāte. Igauni turpretī aktīvāki, bet tur atkal, nu, es domāju, ir citi momenti. Igauņiem droši vien, es domāju, palīdzēja Somu konsultanti ļoti, ja, jo viņiem, nu, Somija viņus tā kā arī drusku tā kā vēl uz priekšu, ja, visu laiku. Un arī iespējams, ka nacionāla aģentūra, nu, bet par to es neņemos spriest, ja. Pārējās programmas, kas ir vietējās, mēs esam ļoti aktīvi parasti, ja. Jā. Un pat ar to, ka tiek kavēta tie normatīvo aktu izstrāde un tā programma izsludināšana. Pat ar to mēs parasti esam viens starp pirmā valstīm, nu vispār naudas apguvē, ja? Daudz citu neapgūst. Bet, nu, arī salīdzināsim, teiksim, Latviju ar Somiju, to pašu vai arī ar Norvēģiju vai Zviedriju. Tad, pirms, ja kādam ir bijis projektā jāatrod partners no tām valstīm, tas zin, ko tas nozīmē, tas ir pilnīgi nereāli. Viņiem projektu vispār neinteresē. Viņiem tas neinteresē, tas ir kapeks, un viņiem tas nav vajadzīgs tās galvas sāpes par kaut kādu sīku rezultātu. Nu, viņi ir pāēduši, viņiem nevajag, mēs esam badā, mums vajag, ja? Tāpat skaidrās, ka Grieķis ir ļoti aktīvi, tagad arī finansējuma apguvē. Viņi arī ir badā, nu, viņi, nu, šīs valstis ir vairāk tādas aktīvākas, ja? Kam vajag, kam ir tā vajadzība pēc naudas. Un savukārt vecās valsts bieži dus uz saviem lauriem, viņiem ir labi tāpat, viņi ir pārtikuši, viņiem labs eksports un viss notiek. Jūs jau minējāt par Somiju, kas ir tā Somijas interese, kāpēc viņi tā kā palauk to Igauniju uz priekšu šajā jomā? Nu, Somijas interese, es domāju, kad jau vēsturiski, jau no paša, nu, neatkarības atkopšanas, Somi ļoti ar Igauņiem, nu, viņiem ir tuvu tā valoda, un ļoti tuvu viņi atrodas fiziski, ja mums, piemēram, kaimiņos Lietuvas vietā atrastos Zviedrija, ja, nu, padomju, cik mēs būtu pieredzi pārņēmuši un visu iespējamo, ja, un Igauņiem tieši tā pati situācija ir to Somi, un plus vēl tās radnieciskās valodas, ka viņi ir visu šos gadus, viņi ir ļoti, ļoti ņēmuši pieredzi no Somiem, viņiem ir bijis no kā ņemt, ja. Bet ja mēs runājam tieši par projektu konsultantiem,
tad projektu konsultantiem vienmēr ir interesi nopelnīt tie, kas raksta projektus. Ja? Un ja viņš redz iespēju nopelnīt ārpus savas Somijas, tepat pie brāļiem igauņiem, viņš nopārdod to ideju un nopelna. Nu, vienkārši tā. Vienkārši tas, ka viņiem ir konsultanti. Es par to. Jo mums arī vēsturiski, mums nav tik spēcīgi konsultanti, kā, nu, tiksim, kā vecajās valstīs, kā Lielbritānijā. Un tā, tur ir ļoti, ļoti spēcīgi konsultanti vēsturiski, viņi ļoti agresīvi, viņi ļoti cīnās par izdzīvošanu, un viņi ir gatavi dabūt klientu, jebkuriem līdzekļiem. Ja? Nu, tā, celīdzām ar mūsējiem. Mēs, protams, arī ejam to ceļu un attīstamies un virsamies, bet es domāju, tādā agresīvitātes ziņā mēs ne tuvi neesam pielīdzām viņiem. Jo viņiem tā, nu, cīņa par izdzīvošanas laiku daudz vairāk. Jā. Mēs jau ierunājāmies par šīm lielvalstīm un to ietekmi šajā te uzņēmēja darbības visā attīstības procesā. Daudz pēdējā laikā ir runāts arī par Kanādas tirdzniecības līgumu. Kā tas varētu ietekmēt tieši mūsu uzņēmējus, mazos un vidējos? Nu, es uzskatu, ka pozitīvi. Ja? Nu, tā, Kanādas tirdzniecības līguma tur tādi divi aspekti. Viens tas, ka Eiropā bija ļoti daudz viņa pretinieku, ja? Kas mūsu valstī īsti nu, tā, nav īsti saprotams, jo mēs visi atkal varbūt tāpēc, ka mēs esam badākā, es te izteicos, ja? Tad mēs esam, nu, mums ir kur iespēja, mēs to uztveram ar sajūsmu. Ja? Savukārt Eiropā viņi ir pāēduši, viņiem pietiek ar savu tirgu daudziem. Viņi uzskata, ka viņiem tas nav vajadzīgs. Tā ir lieka globalizācija un tagad ir tas modē, tas antiglobalizācija ja, vispār pasaulē un Eiropā. Un tad, tā, tas tā es skaidro to, ka to atšķību, kā to uztver Latvijā un kā to uztver, tieksim, Briselē. Ja, ka tur bija ļoti liels nu, piketi un pretinieki šai idejai. Tālāk, otrs moments par to reālo ieguvumu, ko tad tas dos Latvijai? Nu, es uzskatu, ka ļoti, ļoti mazu ieguvumu. Nu, tāpēc, ka nu, eksportēt uz Kanādu vai... Nu, tas nu, nu, nav tā, ka tagad nu, visi skries un eksportēs. Pa lielam tur jau diezgan tā, nu, tie, kas eksportē, jau bija tāds stabils procents, kas eksportēja uz turieni. Ja? Pirms jā, tā. Viņiem dzīve, protams, izmainīsies uz vienkāršāko pusi. Bet tas, ka tāpēc tagad visi metīsies uz to Kanādu, es nezinu, nu, kaut kā droši vien jau kā augstas procents, bet nu, es tā neprognozēju, ka nu, tā ļoti strauja izaugsmi, nu, manuprāt. Bet tas ir forši, tas ir pozitīvi, kad ir šis līgums noslēgts un te no atkal jāteic, nu, kad ir labs darbs izdarīts no valdības puses, ļoti labs un nu, jācer, ka tas arī nesīs rezultātu. Jā. Principā tie ir tā kā nodokļu atvieglojumi, vieglāk ir kā pārkāpt šīm te robežām. Ne uzņēmē. Tikai nodokļi, bet arī birokrātiskās prasības ir mazāk arī. Nu. Jā. Pozitīvi. Pozitīvi. Nu, jebkurš atvieglojums ir, jā, es domāju, apsveicams. Un vai tik tā turpināt. Kā ir tādas ļoti lielas fundamentālas problēmas pašlaik, ja neskaita nodokļu, attīstību un sistēmu, kas pašlaik tiek veidota tieši mikro uzņēmumiem iespējams. Kas ir tās problēmas, kas ir uzņēmējiem pašlaik? Tagad te pastāsti par cik tām izņemot nodokļus. Man ir, teiksim, SIA, par mikro es nemācēšu pateikt, bet kas man, teiksim, patreizējā momentā uztrauc, tā ir tas ir diezgan lielais nodokļu sloks. Un kaut kā pēdējā gadā tas tieši to ļoti smagus savas ādas izjūta. Par to runā daudzi, tas tagad ir ļoti aktuāli. Es domāju, ka cilvēku sajūsmā nav. Kas vēl? Nu, izejot no savas pieredzes, tie ir lielie nodokļi. Nu, man patreizējā momentā. Kāda pašreiz ir tā nodokļu likme, kas ir jāmaksā, piemēram, SIA? Būtu pat nodokļi, tad es labprāt, ja drīkst, jā, ka te nekas nav pret drīkst, jā. Jā, es, mums, nu, tā viena no mūsu lielajām tēmām arī ir nodokļu politika, un es biju arī gribētu par to pastāstīt sīkāk, kas tad pašlaik notiek un ko mēs varam domāt. Bet otra tēma ir, nu, par tām grūtībām, ar kādas kāds ir uzņēmējiem, tad es gribu pateikt, ka, manuprāt, uzņēmējiem iet slikti pašlaik. Varbūt es pārspīlēju, es ceru, ka ir daudz uzņēmumu, kam iet super labi, bet kopējie valsts ekonomiskie rādītāji liecina, ka tādi, ir tādi pirmskrīzes rādītāji. Pirmskrīzes rādītāji turās jau 3 gadus.
tad ilgs ir pirms krīzes, ja? Tas ir smagi, tas ir reāli smagi, nu, visu laiku ilgstoši turēt tādu, nu tuliņ, ja? Un nekad nepaliek labāk, nu, tā kā, ja? un ko mēs varējām vērot, pagājušais gads bija tāds kā, nu, kad tas vadzis lūza, ja, tā pacietība, un bija ļoti daudz medijos, izskanēja tādi sašutušie uzņēmēji parādījās, pēkšā rakstu sērija, tad tur kādai kafēnīcei, kā tur Jūrmalā ir gājis, tad kādai konditorijai, ja, jādarās ciet. Un daudz šādi te izskanēja uzņēmēji tādi, nu, kliedzieni, tā kā pēc, nu, tādi sašutuma pilni, kuriem sekoja tad divu veidu komentāri. Piemēram, viena bija atbalstoša, ka tā ir, tas sašutums ir pamatots, un otra bija, ah, nu šitie ņaudātāji braucat prom un klapēties ciet, ka jūs nevarat to biznesu, tad nevarat, ja. Un tā, kad arī tas interesantās sabiedrības, nu, tā dalīšanās, ja, kad, nu, mēs to izjūtam, ka nav viennozīmīgi sabiedrības atbalsts uzņēmējiem, ja, tas ir tā, nu, jūtams. Otrs moments, kad 16. Gadā ir pirmo reizi pēc neatkarības vispār gadiem, ir negatīvs uzņēmumu skaits. Visu laiku viņš bija augošs, un tad 16. Gadā viņš pirmo reizi, nu, tā kā drusku ar mīnusīm, ja. Tad uzņēmumi taisās ciet, mēs... Paši mikro, es atvienojos. Arī, jā. Ļoti daudz aizvērās. Jā, plus arī citi tie ekonomiskie rādītāji ir tādi, nu, stagnējuši. Plus fakts, ka, piemēram, Igaunijā ir pieaudzis iedzīvotājs skaits pa kādiem 10 000 16. Gadā, bet demogrāfija ir negatīva. Tātad dzimstība nav pieaugusi, es domāju, ka tie ir visi latvieši. Pieregistrējušies, jo uzņēmums ļoti daudz reģistrē Igaunijā, nu, tāda precīza datuma mums nav, cik tad tieši, ja, un tā, nu, protams, visu laiku arī izbrauc, bet, nu, tā sajūta, ka, nu, tad pagājušajā gadā sāk izbraukt arī uzņēmēji, un, nu, patiesībā tas ir katastrofāli, es negribu būt pesimista, bet es gribu, lai pēc 50 gadiem, pēc 100 gadiem Latvija būtu, un mani mazbērni varbūt dzīvot un būt latvieši savā valstī. Pašlaik izstāsts, ka pēc 50 gadiem Latvija arī nebūt, ja? Nu, tā, ņemot vērā to tendenci, ka 50 cilvēku dienā aizbrauc un uzņēmēju skaits sarūk un budžets ir svarīgāks par visu, kurš ir jāuztur, kuriem līdzekļiem. Plus vēl šai visai negatīvai informācijai vēl daža laba, ja, pesimismam. Latvijā nodokļu sloks algai līdz 1000 eiro ir visaugstākais visā Eiropā. Tātad, ja Lielbritānijā grib saņemt uz rokas 1000 eiro, tas izmaksā 200 eiro. Darba devējiem ņēmēja nodokļi kopā. 200 eiro. Latvijā tas izmaksā 900 eiro. 1000 eiro uz rokas un 900 valstī. Kas to veido? Tie ir Latvijas nodokļi. 23% ir IN, iedzīvotā ienākuma nodoklis. 34%? Cik? Sociālais nodoklis? Jā. Tas to veido, ir gandrīz tik pats, cik uz rokas, aiziet valstī, drusku mazāk. Tātad, plus informācija, ka Latvijā 45% iedzīvotāji saņem algas līdz 450 eiro uz rokas. Virs 2000 eiro saņem tikai 2% iedzīvotāji. Mēs redzam, esam nabagu valsts. Mēs esam nabagi, pliki un nabagi, reāli. Bet nodokļus mēs maksājam vislielākos. Tā ir, nu, tas ir, es negribu būt Robins Huds, bet tā ir, nu, ņemt no nabagiem, no tiem, kam nav, no tiem mēs ņemam. Nu, reāli. Nu, jā, pensijas arī apliekās ar nodokļiem tā tālāk, kur tur ir loģika, es nezinu, bet labi. Jā, bet mēs nevaram mācīties no savām kaimiņu valstīm, piemēram, ja tie Latvijas uzņēmēji, viņi tiešām sāka reģistrēties jau Igaunijā. Kāpēc Latvijas valdība tā kā neskatās no tiem pozitīviem piemēriem? Nu, tagad, tad, jā, par pozitīviem piemēriem. Mēs, tātad, par to galveno jautājumu, par nodokļu sistēmu jauno. Ir lieliski jauna nodokļu sistēma, izveidot Finanšu ministriju, kurā tūliņ tuvākā laikā tiek vairāk nodota publiskai, nu, tā kā apspriešanai, kā arī, nu, līdz jūlijam ir jāpieņem normatīvu aktu bāze, ja? Tātad, nu, ir paredzēts apstiprināt šo te. Redzēsim, kā viņiem ies, jo politiskie oponenti, protams, izmantos katru izdevību, lai to noraktu, nu, tādā veidā sev kaut kādas akcijas ceļot, kas ir ļoti muļķīgi, manuprāt, jo te atkal mums vajadzētu būt vienotiem. Nu, Latvijā
nu, stagnē tas viss un ir jāmaina. Nu, tas ir fakts, un lai kāda būtu tagad tā nodokļu stratēģija izstrādātā, kurai es 100% nepiekrītu, pilnīgi visam, daļai piekrītu. Bet labi, ka viņi ir. Un viņi ir jāvirz uz priekšu. Es nedrīkst tā, nu, tā atkal kaut ko labu nocirst saknē un iznīcināt. Un tad atgriežoties pie tās nodokļu stratēģijas, viņa paredz, jā, viens moments ir pārņemt pilnīgi Igaunijas pieredzi šo te UIN nodokli, uzņēma ienākumu nodokli, ja? Tas ir pilnībā pārņemts kopija paste no Igaunijas. Bet tam ir arī daudz oponentu šādai rīcībai. Jo vai tad, nu, Igaunija būtu pasaulē veiksmīgākā ekonomikas piemērs? Kāpēc mums ir jāpērņem tieši no viņiem? Piemēram, pasaulē veiksmīgākā ekonomika skaitās Singapūrā. Mēs varam pārņemt viņu modeli, ja? Kāpēc? Tas tad drusku neizprotams. Šāda rīcība pārņemt tiešām tas ir tāds, nu, kā jūs tagad jāļāvāties emocijām. Kāpēc mēs neņemam no Igaunijas? Tiešām pat emocijām ir ļaujušies mūsu it kā tik ļoti lietišķie, nu, finansisti, ja, un viņi ir ļaujušies emocijām. Ā, vai jūs gribat Igauniju? Labi, lūdzu jums Igauniju. Hops, ņemiet Igauniju. Nu, manuprāt, tas tā ar finanšu analīzi galīgi neiet kopā paņemt. Un galvenais, ka Igauni jau sāk jau mainīt tagad to savu, viņiem jau laikam gadu strādā šī sistēma vai vairāk. Viņi jau sāk ieviest izmaiņas. A mēs tagad tikai vēl pieņemsim pirmo versiju no viņiem. Ja, tā, nu, tā, un tas tāds drusku atkal, nu tā jocīgi. Ja. Bet labi, lai ir, tas ir labāk nekā pa vecam. Lai ir nodokļu sistēma kā Igaunijā, tas ir pa UIN. Savukārt par algām gan netiek ņemts kā Igaunijā. Tur mūsu pašu tiek kaut kas tur veidots. Un pieņemsim, kas par ko man ir personīgi ļoti žēl, ka Igauņiem ir no jaunā gada neapliekamais minimums 500 eiro. Mūsējiet ir paļaujušies arī sabiedrības spiedienam un tā tālāk. Un labklājības ministrijas ieteikumiem ir gatava uzlikt 350 eiro. Jā, jā. Kāpēc ne 500 tad? Nu, vispār jau runājot ar ekspertiem, uzskata, ka vajadzētu 700. Jo, nu, zem tās nav, nu, tiešām tur pamat vajadzībām nepietiek, ja? Un ja cilvēkam nepietiek pamat vajadzībām, kā no viņa var prasīt nodokli? Nu, tā jau. Jā. Otrs komentārs par to, kas ir neapliekamais minimums. Tas attiec tikai uz IN, kas ir mazākais nodoklis, lielākais ir sociālais nodoklis. Tas apliekās no, sākot no pirmā centa. Tātad tas neapliekamais minimums attiec tikai uz vienu nodokli un jā, ok, būs, nu, lielāks viņš. Tas ir ļoti labi, es priecīgi, bet viņam vajadzēja būt divreiz lielāk. Nu, reāli. Jā. Nu, tādi tie komentāri par notiekošo, tur, protams, es varētu vēl ilgi par to runāt, jo nodokļu mums ir daudz. Varbūt viens tāds īsts, par ko tieši šajā televīzijā, kas varētu būt aktuāli, NVO sektoram, kas sakarā šo te UIN izmaiņām, kas būs kā Igaunijā, tā tad reinvestētā peļņa neapliekas ar nodokli, savukārt tā peļņa, nu, no tās peļņas, kas būs izņemtā peļņa, viņai nodoklis palielinās līdz 20%. Un noņem visus atvieglojumus. Ja? Un tātad viens no atvieglojumiem bija, ka ziedotāji, ja, par ziedojumiem. Ja uzņēmums ziedo, tad viņš līdz pat 80% no šī ziedojuma varēja atgūt no UN, šis bija tas nodoklis. Tas tagad ļoti drastiski samazināsies šādi iespēja. Viņš paliek kā atvieglojums, bet viņš ir proporcionāli otrādāks, ka tur varēs atgūt vai 30%, kaut kā tā kriet mazāk. Bet tikai tad, ja ir šī peļņa, bet ja mēs tā padomājam, nu daudz izmantos to iespēju veidot šo reinvestēto peļņu, lai nebūtu nodoklis jāmaksā. Nu, ir prognozējums strauši ziedojumu kritums, un arī Igauniem rāda to gadu viņi strādā, un viņiem ziedojumi samazinājušies uz pusi valstī kopējie ziedojumi. Jā. Par to ļoti nobežījušās vairākas, nu, nevalstiskās organizācijas, Alfa un citas, un viņas kabinet memoranda sēdē par to arī tiek runāts, un es domāju, ka par to vēl būs liela ņemšanās par šo jautājumu, jo uzņēmiem tas, protams, ir izdevīgi, mēs esam priecīgi, bet kāds arī no tā cieš, un man kā atkal kā cilvēkam, man negribētos, kad iznīkst mazās sporta federācijas, kas tikai dzīvo no ziedojumiem. Ja? Nu, tā, ka tur atkal ir interesants moments, un ko izdarīgā, un viņi palielināja budžetu šiem te nevalstiskam sektoram no valsts.
Tātad, lai tādā veidā viņus atbalstītu. Ja? Tā, ka, nu, faktiski mums ir daudz ko runāt, daudz ko domāt visos virzienos. Un, nu, jo pašlaik izskatās nu, tikai tāda pārbīdīšana no viena otrā, lai neciestu budžets. Ja? Nu, tā kā mēs izejam no budžeta, bet gribētos, lai mēs izejam no otra gala. Cik tie naudas, un tad to naudu mēs skatāmies kā dalīt. Nu, nevis cik mums vajag. Un tad mēs kā viņu sadabūt to tik, cik mums vajag, ja? Nu tā, nu tāds tās pārdomas, jā. Bet to budžetu jau tik ļoti steigā pieņem, ka laikam tas sanāk ļoti, ļoti nepārdomāt, principā. Šogad ir plāns viņu pieņemt pusgadu iepriekš, ne, meloju pusgadu, ne, pusgadu iepriekš, tātad jūlijā ir plānots apstiprināt nodokļu stratēģiju. Jā. Un budžetu sākt, par budžetu sākt spriest septembrī, kas ir ļoti pozitīvi arī es uzskatu, jo nodokļi jau būs apstiprināti, tas nozīmē, ka parasti nodokļi gāja reizi ar budžetu, tas viss, ja? Un tad tā vēl trakāka mētāšanās, jo nu, tad tas viss reizē ir jāpieņem. Bet tagad tas tā kā pa soļiem jau labi un ja saulēcīgi. Nu, tas ir arī viens no tā uzņēmēja, par ko jūs vairāk sašutuši, par šiem pēdējā brīža lēmumiem 27. Decembrī, apstiprin, kāds ir no 1. Janvāra, piemēram, tāds vai šī tāds nodoklis. Nu, tas nav normāli. Jā, par šo neapdomību es arī gribēju turpināt. Kā ir ar... Ar šo te dialogu starp uzņēmējiem un starp valdību, vai vispār valdība ir gatava uzklausīt uzņēmējus ar savām tām vēlmēm? Uzklausīt, uzklausīt, bet vai dzird? Vai ņem vērā? Jā. Nu, jā, uzklausīt ir ļoti atvērta diskusijā, pašlāk ir ļoti atvērta. Ir daudz veidu, kādos var, ir iespējams paust to viedokli, viņi uzklaus labprāt arī dažādas amatpersonas labprāt iet uz tikšanām ar uzņēmējiem un stāst un runā un apspriež. Bet tiešām jautājums bija, kā viņi teica, vai viņi dzird, vai seko pēc tam tie lēmumi. Un arī nesen te bija tāda intervija ar Kučinska kungu dienā. Viņš arī to iezīmēja, ka ir ļoti liela problēma, ka ministrijas strādā katra par sevi. Ja? Ļoti tāda, nu, nu, akal tā latviešu, ja, ka mums jā, vienotībā ir tas spēks. Un es arī to jūtu, pārstāvot asociāciju dažādās darba grupās, ka, nu, nedod Dievs pateikt, ka, nu, redziet, jā, šī problēma, ko mēs runājam, viņa ir tāda, bet, redziet, te blakus ir vēl lielāka un tā ietekmē to, pa ko mēs šeit runājam. Nē, bet mēs šodien par to nerunājam. Mēs runājam, nu, tikai to savu šauro jomu un ne par ko citu es nav pilnvaras, nedrīkst par citām lietām lemt un domāt un darīt. Un tas īsti nav normāli. Manuprāt, amatpersonām būtu jābūt iespējai sniegt kaut kādus ieteikumus, ietekmēt arī citas sfēras, kuras nav viņa kompetence, ja? Jo tas katrs tikai pa savu tā nerodas kopējā bildi, bet mums taču mērķi ir viena un ļoti bieži viens ietekmē otru visciešākā mērā. Ja? Un ja mēs runājam par to, ka ministrijas nodalās, nu, tā kā ekonomikas ministrija un finanšu ministrija, tas ir vispār viens gan drīz vai, ja? Nu, viņiem būtu jāstrādā kopā un visām jau faktiski, ja, jo vairāk būtu ciešāka sadarbība, jo arī labāk būtu izprat vienam par otru, mazāks birokrātiskais aparāts un labāks rezultāts. Un tas ir tas, ko varbūt nu, jūtam tādā ministriju līmenī. Jā. Kā ir, jūs paši veidojas tādas neformālās sanāks vītas, vai ne? Jūs uzaicinat kādu runas vīru un uzņēmēji nāk klausīties un diskutēt ar viņiem. Bet kā ir ar, piemēram, kādām atvērtajām saimnes sēdēm? Jā, tad informācijas ir pieejama, ir ministra kabineta memoranda sēdes, tāda nevalstisko sektoru, noteikti darba grupas dažādās ministrijās, un tur visur iespēja pieteikties un piedalīties, informācija tiek publiskota un tam sakojot visur. Mums biedri arī var piedalīties saimnes sēdēs un ietekmēt lēmumus, un tas viss ir. Jā. Jūsu biedri arī, principā, dažkārt tā kā bīna kaut kādus projektus, likumprojektu, kaut kādas tādas lietas, kur principā būtu jāvāc tikai paraksti, lai kaut ko tādu jau sāktu izskatīt saimā. Kaut kādas tādas iniciatīvas jūsu asociācijā notiek? Mums ir tagad plāns šādu iniciatīvu tieši uzsākt, kas ir saistībā ar to, ka šis jaunais tā nodokļu reforma, ja, kas ir ļoti laba un atbalstām, bet tomēr viņa mūsuprāt pārāk maz paredz tos nodokļu atvieglojums algām līdz tiem 1000 eiro. Ja?
nu, ka tas darbspēka nodoklis ir pārāk smags, pārāk smaga nasta. Kam ir pretī milzīgs arguments? A, kā tad budžets, ja? Un tad mums ir arī risinājums tam, kā tad budžets. Mēs gribam, ka 100 tūkstoši cilvēki tiktu atbrīvot no valstiskā sektora, vairāk domājot tieši pašvaldības. Tad īpat laikā tas nav domāts tā, ka tagad lūdzu rītdien vai nākamo mēnesi atbrīvojiet. Tas ir domāts pilnīgi savādāk. Tas ir domāts, ka tam ir jābūt reorganizācija. Valsts pārvalde ir jāstrādā efektīvāk. Nu, ja tiek jau runāts un ir valsts plānā šie te vienotie kontaktpunkti, ja, kur viens pietūrs aģentūras vai kā viņas lai nosauc, ja, tātad centri, kur vienkops var uzzināt vairāk, nu, iedzīvotājs pašvaldībā šādi centri, kur viņš var atrisināt visas lietas vienā punktā. Tas arī nozīmē mazāk darbinieku iesaistīt, ja, pašvaldībā atbrīvos resursi. Bet papildus tam arī būt aktīviem digitālajā jomā ar e-lietām, ja, jo tas viss aizstāja darba spēku. Var efektivizējot savu darbu, var atbrīvoties no liekā darba spēka, no liekiem izdevumiem. Savukārt, tas darba spēks ir ārkārtīgi vaidzīgs uzņēmējiem, jo Rīgā bezdarba nav vispār. Ja, tagad vēl sagaidām tādu kā darba spēka krīze sakarā ar to, ka būvniecībā ir sagaidāms tāds kā bums, jo viņiem tur ir Eiropas naudas pieplūdums, tieši tagad šogad tas ir, ko mēs sagaidām, ja? Līdz ar to, kā būvniecībā ir vakances un viņiem pietrūkst darbinieki, to izjūt visas nozares, ja? Jo katrs darbinieks var pāriet uz būvniecību. Un, nu, tas atrisinātu arī šo jautājumu. Iespējams, kļūtu vairāk uzņēmēji. Ja? Un, tātad tas mūsu ierosinājums ir nu, no divām daļām. Viens ir šo darbspēku nodokļus atvieglot, un otrs ir, tad kā to izdarīt, tātad atbrīvojot šo 100 tūkstošu darbspēku, lai būtu, tam ir jāieplūst privātajā sektorā. Ja? Par šādām lietām mēs arī gribētu vākt parakstus. Mums faktiski ir plāns veidot kampaņas un vākt parakstus. Paralēli mēs plānojam rīkot fórumu, arī par šo tēmu, bet es teikšu, kā ir pēdējie notikumi ar nekustamā īpašuma nodokli, kur tika savākti, es nezinu, viņiem bija mērķis 50 tūkstoši parakstu, laikam vēl nav, bet kā 3 pie 30 varbūt, kad ir mana valsts LV, viņi savāk. Par to vienu privātību. Jā, un tāpat to neapstiprināja, bet nolēma vienkārši iesaldēt šo jautājumu. Un to visi saprot, ka tas ir pašvaldību lobijs, arī premjers Kučinskis atzīst, ka pašvaldību lobijs pašlaik valdībā ir tik stiprs kā nekad. Un arī tie mūsu ierosinājumi tiešām mērā attiec uz pašvaldībām, jo tas skar gan IN, gan pašvaldību darbinieku skaita samazināšana un reorganizācija. Un arī pēc Eiropas mēroklā mums ir par daudz pašvaldības kā tādas arī. Tā ka tāda skepse zināma jau sāk pārņemt, ja, zinot šos apstākļus, bet nu jādara ir tāpat. Jā, principā ir ļoti daudz tādi punkti, kur pieskārties un ko reorganizēt, bet tas ir reāli? Jūsuprāt, ka piemēram tiešām tos 10% no pašvaldībā strādājošiem vienkārši tā kā viņus atlaiž? 10% ir valsts sektorā, tiešā nu, valdības, ja, kas ir valdība, ministrijas un tā, valsts pārvalde. Pašvaldībās tur iet runa par lielāku skaitu. Jā. Bet arī es runāju ar pašvaldību pārstāvjiem, viņi saka, ka arī viņiem ir savus arguments, ja kāpēc tieši tā ir pieauguši, ka viņiem ir uzgrūsts daudz arī valsts daudz lietas, pienākumi, kas agrāk bija valsts pārziņā, ja? Tātad pašvaldībām pieauc tas pienākumu skaits, un ko no viņām sagaida. Tātad tas ir, nu, tur jau nevar to tā vienkārši pateikt, kā ar pašvaldību atbildība. Nu, tas ir komplekss risinājums, ja? Un atkal tas nonāk pie tā paša ir jāstrādā nu, sadarbībā, nevis saku plēšot katram uz savu pusi, un vienkārši, kurš izplēsīs lielāk gabalu, tam būs. Par to es nezinu, vai tas ir reāli, skatoties, kā mums līdz šim ir gājis, varbūt vajag tādu kā kādu umanu, kurš visus atlaiž un vienpersoniski pieņem lēmumus, ja? Nu, faktiski sajūta brīžam rodās, kad kaut kam ir jānāk tādam. Drastiskākam, jā. Bet kā ir vispār to nodokļu politiku? Vai
jūsuprāt, ir iespējams izveidot tādu nodokļu politiku, ka pati valdība ir apmierināta un uzņēmēji un arī sabiedrība ir apmierināta? Tieši tā, uz kaut kādu, nezinu, kaut kādā laika periodā varbūt tas ir iespējams. Kā tas ir jūsuprāt? Ar visu šo nodokļu politiku, kas tagad sāk aktualizēties šie te jautājumi? Nezinu, grūti pateikt, es esmu skeptiska. Nu, es arī domāju, ka jebkurā brīdī jau tas, kas jāmaksā, liksies nepatīkam, un arī mēs aptaujam biedrus un visu par šo tēmām nodokļu, saskaramies ar visdažādākiem viedokļiem, ja? Ir kaut kāds tāds, nu, viedoklis tomēr, kam vairums piekrīt, ja? Bet ir plus papildus ļoti dažādi alternatīvi viedokļi, piemēram, ka vajadzētu Latvijā vispār atcelt nodokļus un Latviju padarīt par offshore zonu, ja? Ka tas būtu super, mums uzreiz būtu daudz investoru un tādā. Nu, ok, varbūt tur ir tā savu dziļu domu, ja, bet nu, tad, nu jā, es domāju, ka tur tiešām vienmēr būs kāds, kam būs cits viedoklis. Un tas ir jārespektē, nu tā, mēs esam demokrātiska valsts, ja, bet ja mēs runājam par nodokļu šiem te, nu, paraugu, ja, tad es nezinu, kāpēc mēs tik stipri pieturamies pie tā, kas mums ir no padomu laika tā bāze. Viņi ir arī diezgan līdzīgi arī Lietuvā un Igaunijā. Mēs patiesībā esam Lietuvā, Igaunijā un Latvijā diezgan līdzīgā situācijā. Vecajām Eiropas valstīm ir pilnīgi cita nodokļu sistēma. Viņām arī nav visām vienāda, ja? bet tie principi ir citi. Nu, piemēram, kaut vai tas pats IN nodokļs, iedzīvotu ienākumu nodokļs. Mums kā no padomu laika ir viena fiksēta likme. Tāpat ir Igaunijā, tāpat ir Lietuvā. Vecajās valstīs visās ir progresīvais nodoklis. Tātad, jo vairāk tu saņem, jo vairāk maksā, kas ir, nu, manuprāt, ļoti godīgi, ja, jo kam ir maz naudas, viņam ir mazāk jāmaksā. Latvija ir tik spēcīgs banku un lielu uzņēmumu lobby šajā jomā, jo zaudē tie, kam ir liels algas. Viņi ir izveidojuši ārkārtīgi spēcīgu lobby, tāpēc tas IENs tiek bremzēts visu laiku. Lai viņš paliktu tā kā ir, tātad, lai nabagais maksā. Latvijā nabagi ir pus valsts, nu, kad, nu, tad tas tā pretruna, ja, kad, nu, ko tad mēs atkal kā kalpu zeme, ja, lai tiem bagātiem izpatikt. Nu. Bet runājot tieši par mazajiem uzņēmumiem, principā viņi arī pelna mazāk nekā šie te lielie uzņēmumi. Vai nevajadzētu tā kā diferencēt šo te nodokļu sistēmu gan mazajiem, vidējiem un lielajiem? Kā ir pašlaik? Pašlaik ir vienādi un faktiski to arī grūti ir, nu, peļņas jau apmērs ir dažāds. Lielais var arī maz pelnīt un mazais var daudz pelnīt. Nu, tas ir pēc katra individuāla, kā viņam veicās, lai labāk veicās, jā. Bet šī te nodokļu likme, viņai nevajadzētu būt citādākai gan šim te mazajam vai lielajam? Nu, mums ir pašlaik uz tie jaunajā nodokļu stratēģijā ir iekļauts MUN režīms, ja? Tātad viss pa vecam tieši tā kā ir pašlaik, tā arī ir turpināt izņemot samazinās PVN slieksnis no 50 tūkstošiem, 40 tūkstošiem un arī mikrouzņēmumiem slieksnis 40 tūkstoši, ja? Ar PVN vienāds. Pašlaik ir 100 tūkstoši, ja? Tātad būtisks samazinājums. Šo izmaiņu atkal lobē visi lielie uzņēmumi, lai, nu, viņi it kā sev saskata konkurentus, ja, tos mazos, jo viņiem ir vieglāk nodokļu nasta pret lielajiem, kas arī ir taisnība, ja. Tātad, nu, jā. Ja mēs runājam, Agits minē to piemēru, ja, tev ir SIA. Nu, SIA ir arī MUN mikrouzņēmumi, arī ir SIA, bet tev ir, nu, pilno nodokļu režīma maksātājs. Bet tev arī nav nekāds lielais uzņēmums, ja? Un cits to pašu dara ar mikro, un viņš ir tā kā, viņam ir priekšrocība, ja? Tā kā sanāk negodīga konkurence. Bet tas arī nav viennozīmīgi, tur ir dažādas tās nodokļu, tās iespējas, katram savu situāciju. Bet nu visi piekrīt, ka tādam mikro režīmam ir jābūt, lai atbalstītu mazos tieši uzņēmies. Un tas ir tā diferenciācija, viņam ir citi noteikumi. Bet es atvainojos, bez šiem pieminētajiem nodokļiem, vēl ir, teiksim, tāds nodoklis kā automašīnas nodoklis. Jā. Vēl ir peļņas nodoklis. Finālā, es nezinu, principā tā visa sistēma tagad virzās uz to, kad, ja tu gribi godīgi strādāt, tu vienkārši, nu, tu nevari to slogu pavilkt.
tev visa tā sistēma, kas mums tagad ir bīduši, to teiksim, nu, lai tu negodīgi strādātu. Ja tu strādā godīgi, principā tu visu atdod valstī. Pašam nepaliek nekas. Bet kā ir valdība tagad mēģina reorganizēt visu šos te nodokļus, vai ir tikai attiecīgi kaut kādi? Tieši augšu šī nodokļa plānota paliek tā, kā viņš ir. Jā, bet pārējos visus ir kā diezgan tur daudz, jā, reorganizēt. Nu, tad, ja par peļņas nodokļu, tas ir tas reinvestētā peļņa, neapliekas ar nodokļu. Ja? Tātad tas ir viens veids, kā uzņēmēji sāks uzrādīt savu peļņu, jo viņiem būs izdevīgi, viņi reinvestē uzņēmumā. Nodoklis nav jāmaksā. Tas ir tāda pozitīva izmaiņa. Bet otrs moments ir tie, nu tā tad, nu kas tad uzņēmumam vēl ir darba spēka nodokļu ļoti liela, ja, daļa. Nu tos ir tas, ko mēs runājam, ka viņus vajadzētu, nu, samazināt līdz 1000 eiro. Tas arī, nu, veicinātu, kur vēl ir šīs aploksņa algas, lai labāk maksā oficiāli, ja. Un bet savukārt es arī uzskatu, bet tas mans personiskais viedoklis, kad valdības tā pozīcija, ka ir cik tur tie aploksņu maksātāji, ka viņi ir pārspīlēti. Jo tagad jau ir mikro uzņēmuma režīms. Nu, kas gribētu, varētu tādā veidā to kārtot. Nu, teiksim, es neredzu jēgu tām aploksņu algām un arī to, kad nu, tas arī nav tik viegli izdarāms. Ja? Tas pastāv riski. Un, nu, tas ir mans subjektīvs viedoklis, ka šī problēma ir krietni samazinājusies pēdējiem gadiem. Bet varbūt es kļūdos. Un nu jā, tāda darba spēka nodoklis un vēl ir PVN's. Un pa PVN ir tā, ka nu, visi ir ievērojuši, kas ir ceļojuši, ka piemēram Spānijā viss ir dārgāks, bet pārtikas produkti ir lētāki veikalā. Ja? Un neret arī citās valstīs, kas ir diezgan dārgas, pārtikas produkti ir lētāki. Ja? Un daudzās vecās Eiropas valstīs pārtika ir PVN ir 5%. Latvijā sāc tikai par to runāt, uzreiz ir tāda pretestība. Un interesanti, kad arī grib pat atteikties tagad no kaut kādiem PVN atvieglojumiem, piemēram, turisma nozarē. Ja grib atteikties, par ko arī sāk lielu tāds sašutums tā kā par to, ja kā var atteikties, nu, viņš cietīs turisma nozarē. Un es arī uzskatu, ka tas ir nepamatoti un valstī, mēs gribam celt to ekonomiku, to nevar celt ar nodokļu palielināšanu, bet samazināšanu. Un ja šie paši, ja mēs pieņemam, nu, ka pusi valsts ir, nu, diezgan trūcīga, būsim godīgi, ja, tad, ja samazinātos pārtikas cenas, tā nauda atnāktu atpakaļ ar pārtikas PVN pat samazinātu, bet cilvēki varētu atļauties pirkt. Jā. Tagad ir tā, ka viņiem nepietiek pamatvajadzībām. Nesen, lai cik tas smieklīgi nebūtu, bet nesen lasīju, kad nodoklis tiks piemērots arī, teiksim, tad, kad mēs nomirsim un kapiņos gulēsim. Kaut kas bija, nu, es nezinu, kur nu vairāk. Attiecīgi, pēc taču tā kā maksā par jums vēl tā, kaut kādu tā nolūku. Laikam sanāk, vai par to kapavietu, vai kā es... Vai... Nu, tu, nu... Jā, bet varbūt jūs varat pastāstīt kā uzņēmē, jūs esat uzņēmē, vai? Cik ilgi jūs nodarbojaties, un vai ir kaut kāds bijis tāds lūzuma punkts, kad principā uzņēmē darbībā ir tā kā viss šie nodokļi tā kā sākuši augt, un uzņēmējiem šie apstākļi tieši šajā te uzņēmē darbībā ir kā pasliktinājušies? Vai tas visu laiku ir tā arī gājis lēnām, ka nodokļi aug? Mans uzņēmums pastāv 5 gadus. Šo slogu es sāku izjust tikai kaut kur pēdējā gada laikā. Tas ir tad, kad es jau reāli sāku pelnīt, tad, kad es biju atspērusies. Ir mašīnas, teiksim, kuras ir kaut kādos līzingos ņemtas, nu, tas ir nevis tā, lai tur, teiksim, skaisti būtu, bet, nu, tā ir nepieciešamība. Sāku pelnīt mašīnas, attiecīgi, nu, sāka paaugstināties visi šie nodokļi. Algu palielināju, tur, teiksim, nodoklis lielāks, nu, visas tas, ko mēs jau runājām. Nu, praktiski pēdējais gads iet ļoti smagi. Jā, tad principā tas 2016. Gads daudziem ir bijis tāds tā kā
kritiska robeža. Protams, jums ir tas, ka jūs... par sevi runāju. Jā. Bet arī vispār, ja mēs skatāmies, lasīju letā ziņas par to, ka principā, jā, šis ir 2016. Gads, kad ir šī te negatīvā robeža ar to, cik daudz ir tā kā uzņēmumi jaundibināti un cik ir likvidēti. Ir kaut kādas bijušas šajos te nodokļos izmaiņas tieši, sākot ne. Ar... Ne? Tas ir, es saku, nu, ja iet vairākus gadus šī stagnācija, tāds pirms krīzes, ja, nu, tad vienā brīdī tas vads slūst. Nu, to nevar tā ilstoši. Par IKP, nu, visi aprēķi valstī balstās uz IKP, iekšzemes koprodukti, ja. Un iekšzemes koprodukta pieaugumam, nu, pēc tādiem Eiropas standartiem visu laiku ir jābūt drusciņu. Viņš pēdējos trīs gadus arī ir tāds, nu, 0,8, nu, tur tāds bišķīt, viņš aug it kā. Kuluāros sen jau runā, un pat žurnālisti raksta avīzēs, ka šī IKP aprēķināšanas formula ir tāda, ka viņš nav reāls. Pat tad, kad valstī būs ļoti slikti smagi ekonomiski ies, viņš rādīsies joprojām tāds drusciņu augošs it kā, ja? Nu, un pat runā, ka mēs pat nebūtu arī to eiro ieguvuši, eirozonu, ja? Mēs nebūtu tikuši. Tāpēc, ka bija tajā laikā Liepājas metalurgs izstāja bankrutēja, tas ļoti slikti ietekmē. Bet, nu, kā strādā uzņēmumos grandviži radoši, tāpat valdībā. Visie vumāgi ir parjatki un viss notiek. IKP it kā ir augoši, nu, ļoti minimāli, bet, nu, paties var arī tas IKP stagnē, bet reālā situācija esot daudz dramatiskāka, par ko neviens nerunā, diemžēl. Kad tās rīcībai būtu jābūt daudz dramatiskākai, daudz radikālākai, kā krīzes situācijā, būtu jābūt tādai rīcībai no valdības puses. Pašlaik ir tāda, nu tāda, tā kā tāda, nu labi, jūs gribat kā Igaunijā, nu re, kur jums Igaunijas modelis, ja? Bet tā nav tāda izlēmīga, radikāla rīcība, lai novērstu krīzi, ja? Tā ir tāda, nu vajag stratēģija, mēs taisam, mums būs smuka stratēģija, labi, jā, nu tāda kā... Tā, nu, iedot konfekti, reku jums konfekti, esat priecīgi, viss kārtībā, jā. Nu tā ir, es arī esmu priecīgi, ka šī stratēģija vispār tiks pieņemta, es tā ļoti ceru, ka viņa nenoraks, ka viņa būs, ka viss notiks, un tas ir labāk šī konfekta, nekā jums nebūtu, ja? Bet es arī saprotu, ka būtu vajadzīgs daudz radikālāka rīcība, lai izglābtu, lai izlīstu no tās bedras, kurā mēs lienam divšā viekšā. Jā, tad par nākotnes prognozēm jums laikam pat nav vērts jautāt. Nē, nu, es kā optimistu uzskatu, ka mums izdosies viss kopīgiem spēkiem, un mums taču ir gudri cilvēki, latvieši taču izceļās, jo lielākās nepatikšanās mēs esam, jo stiprāks pretinieks, jo hokejā mēs labāk spēlējam. Nu, to visi zinu, un tāpēc arī, jo mēs ielīdīsim smagākā situācija, jo mēs veiksmīgāk izlīdīsim vēl visai pasaulē, piemēram, parādīsim, kā pārvarēt krīzes, ja? Nu, tas jau ir mūsu tradicionālais gājiens. Nu, super, es ceru, ka mums izdosies. Tā kā mēs jau tuvojamies šī redzījuma noslēgumam, tādu mierīgu, tādu pozitīvu jautājumu. Jūs kā mazo un vidējo uzņēmumu asociācijas valdes loceklis, jūs noteikti zinat, kas ir tādi varbūt augošākie un tādi perspektīvākie uzņēmumi, kā piemēram ir šīs te Nokijas izsaka, kas būs Latvijas nākošā Nokija. Kas būs? Kādi ir tādi perspektīvākie uzņēmumi? Nu, es lasu pēdējā laikā tiešām pārsteidzuši daudz tādi ir. Regulāri izlasu kādu, ko iepriekš nekad neesmu dzirdējusi, jaunais wunderkinds, kāds, nu, kā uzņēmums wunderkinds, ja, kaut ko akali ir izsukoši un radījuši, un super, vienkārši, zinu, trūkst vārdu. Man liekas, mums viņi ir tik, ka pat nevar aptvert. Ja, nemaz nerunāsim jau par tādiem visiem zināmiem, kā tie super naži un kas vēl, bet tagad jau ir jaunie, es vienkārši brīžam nespēju izsakot šie tie, nu, tiešām inovatīvie startupi, ja, dara vienkārši brīnumlietas cilvēki. Super, es vispār cepu nost un, nu, talantīgi cilvēki ir, gudri ir, viss notiekās. Īstenībā tajā jomā tiešām viss ir sakārtots un pat var piekrist tam, kad Latvijā ir ļoti pozitīvi, nu, šie te priekšnosacījumi, lai atvērt uzņēmumu un ar savām inovatīvām idejām, ja, kaut ko uzsāktu. Savādāk ir tiem, kam ir, varbūt nav tik inovatīva tā ideja, bet ir vienkārši kaut kāds biznes. Nu, tiem ir, nu, tie, manuprāt, ir neatbalstīti, nenovērtēti. Un, pieņemsim, es runāju par atbalstu, ja,
Nu, tad es esmu vainīga, ka es esmu uzņēmējs jau ar pieredzi, nu, nevis startups. Nu, piemēram, un man ir saskaros ar grūtībām. Un, nu, nu, es darbojos uzņēmējs arī 13 gadus un zinu, ka nu, nav iespējams uzņēmums, kuram visu laiku iet labi. Nu, visiem ir krīzes, ir kritumi, ir nu, dažādi problēmas. Un tāpat arī vide ir mainījusies pilnīgi radikāli. Es salīdzinu, kā mēs strādājam pirms 13 gadiem, tagad tik daudz mainījusies digitālā vide attīstīsies. Tajā laikā, kad mēs pirms tiem 13 gadiem, piemēram, nebija e-banka, ja? Bija maksājuma uzdevums jānes uz banku. Nu, nu tas tāds salīdzinājumam. Ja? Tātad, nu, cik ļoti mainās, tas mainās arī klientu piesaist. Viss. Man kā nu, tādam normālam cilvēkam nav tik viegli tam lēkāt līdzi. Ja? Un es pieļauju vēl arī, nu, kad ja man būtu vairāk gadu, tas ir vēl grūtāk paliek. Un manuprāt, arī tādam atbalstam uzņēmējiem vajadzētu būt arī šiem uzņēmējiem. Vienkārši strādājušiem uzņēmējiem, kur saskarās ar krīzi, kaut kādām grūtībām. Būtu jābūt iespēja, kur viņiem ir kaut kāds konsultatīvs atbalsts vai kaut kāds, nu, vienkārši tā kā ir NMA bezdarbnieku apmācības. Tāpat arī vajadzētu šiem uzņēmējiem censties palīdzēt, vai to administrēt. Tu vidi pieņemsim, jo viņi jau saprot, ja nemaksā nodokļus, tad ir grūtības. Ja? Un tātad nevis tikai tagad jau vidi ir daudz arī draudzīgāk un pretimnākošāk palikuši par šiem nodokļu parādiem. Starp citu varēs arī tagad pastāstīt ja? Par to, ko daudzi nezin, par vidi, kad, nu, kad kāds ir iespējas ar nodokļu parādiem. Nu, vienoties, ja? Bet es uzskatu, to varētu paplašināt šo te, spektru ja? Arī ar tādu atbalstu uzņēmējiem. Vienkārši, jo tiešām vide mainās, viss strauji mainās, un citreiz vienkārši arī šis uzņēmējs ir tikai cilvēks. Nu, viņš nespēja izlākāt līdz tam, nu, kā tagad vajadzētu. Ja? Jā, man ir tam varbūt par attiecībā par vidu ir, teiksim, iespēja sazinoties ar konsultantu, ir iespēja sarunāt, ka, teiksim, atliek kaut kādus maksājumus vai atkal, teiksim, nu, ja tev ir kaut kādas grūtības, tie ir tie atliktie maksājumi, kaut kāds grafiks. Nav tā kā agrāk, ka, teiksim, tu nemaksā nodokļus, tev nogriež un cauri. Nu, protams, ja, ja, teiksim, tas ir jau kā slimība, nu, tad jā, tad tiek bloķēti konti un kamēr tu visus tos parādus nenomaksā, bet, nu, teiksim, vits ir nāc palicis pretim nākošāks. Normāli sarunājot, visu var sarunāt, nu, kas attiecās. Bet nav tā, ka, teiksim, tajā pašā Facebookā lasu, kad kaut kādi mistiski stāstiņi par kaut kādu vienu centu, jā. Kur, teiksim, tur viss tiek nobluķēts un, nu, es nezinu, man godīgi sakot, tādas pieredzes nav, no kurienes tie stāsti nāk, es nezinu. Bet viss ir iespējams. Atliktie maksājumi un tu neparādies nekādos tur, teiksim, kas viņi skaitās tie reģistri, kad parādi. Nu, jā, normāli kontaktējoties, viss ir iespējams. Jā, taču šī vide paliek labvēlīgāk tomēr tieši pat uzņēmējiem. Nu, jā. Vienīgais, ko mēs vakardien runājām, tiekoties ar ģenerāla direktoru, tas ir tas vismaz, varbūt arī izlējot no manas pieredzes, kad tiek mainīti šie konsultanti. Nav tā, ka tu, teiksim, kontaktējies ar vienu, kurš jau zina, teiksim, tavu stāvokli, situāciju, bet mainās šie konsultanti. Nākamreiz piezvanot, tas jau ir jauns cilvēks, teiksim, kur tu atkal atkārtojies, nu, teiksim, tādā ziņā, bet varbūt tur arī ir kaut kāds savs labums. Jā. Nezinu, grūti pateikt. Nu, lieliski, dāmas. Principā es ļoti ceru, ka šī te nodokļa sistēma mums tiks sakārtota pilnībā, un arī uzņēmējiem šī te vide tiks tāda paliks vēl jau pozitīvāka, un lai šīs te atbalsta programmas finansiālās visiem ir pieejamas. Varbūt ir kaut kas, ko jūs vēlties vēl piebilst un pateikt, atgādināt uzņēmējiem. Varbūt, lai piesakās jūsu asociācijai un izmanto šīs te iespējas, ko jūs piedāvājat. Nu, es ieteiktu būt aktīvākiem, piedalīties dažādos procesos. Tas ir, teiksim, zināšanas, sevis izglītošana, ļoti daudz informācijas, ko, teiksim, tajā pašā mājā sēžot mēs nezinām, neuzzināsim. Nu, mēģināsim mainīt to vidi,
kā jau mums tur sanāks, laiks rādīs, bet nu, tāpēc jau mēs esam šeit, lai, teiksim, darītu, mainītos, palīdzētu cilvēkiem. Jā, un tātad es atgādināšu, mēs esam Latvijas mazo un vidēju uzņēmu asociācija. Mūsu mājaslapa ir www.lmvasociācija.lv. Mums var atrast arī Facebookā. Un laipni lūgti visi rītdien, 2003. Atklātā sapulce mums ir biedru. Raiņa būvē arī divi. Jā. Jebkurš var piedalīties, interesants. Un varbūt īsumā arī par to uzņēmējdarbību kopumā, ja, ka ir interesants tāds fakts, ka arī vecajās Eiropas valstīs ir tāda problēma, ka viņiem ir diezgan maz uzņēmēju, jo tur ir grūti viņiem izdzīvot, ir augsti arī nodokļi un tā, prasības. Un viena no Eiropas prioritātēm pašlaik ir arī gan jauniešu izglītībā, gan vispār visur ir uzņēmējdarbības veicināšana. Ja. Un Latvija ir diezgan progresīva, mums ir tāda iespēja kā skolēnu uzņēmumi, kas daudzās Eiropas valstīs nav nemaz, jā, mēs esam tā viena no pirmajiem šādu, ir šeit skolēnu uzņēmumi, un, bet, protams, daudzās jomās mēs vēl ir kur pilnveidoties, un es gribēju teikt, jā, ka tas ir visa Eiropa to ir sapratusi, jā, cik svarīgi ir veicināt uzņēmēju darbību, un arī daudz, kas Latvijā tiek darīts, nu, diezgan arī tāpēc, kad ir šīs vadlīnijas no Eiropas, kad vajag, vienkārši vajag atbalstīt uzņēmējdarbību un veicināt. Tā, ka, nu, būsim progresīvi. Būsim progresīvi, un jā, jaunieši tomēr ir mūsu nākotne, un attiecīgi arī jāsāk jau ir no pašas mazotnes tomēr jauniešiem un bērniem jau arī stāstīt, kas ir uzņēmējdarbība, jā. Ar cerībām nākotnē, jā, saku jums lielu paldies, ka ieradāties šodien. Un runājot par nākamo raidījumu, nākamais raidījums notiks 18. maijā, kur mēs runāsim ar palīdzēsim.lv pārstāvjiem, bet jau nākamnedēļa 27. maijā jau no pulkstens 9.30 līdz pulkstens 3. jums būs iespējas skatīties tiešraidi no fóruma NVO tehnoloģija laikmets. Tiekamies pēc vairākām nedēļām, jau 18. maijā, un paldies, ka skatījāties!